Vai 2025. gads bija labs priekš investoriem un traderiem, un vai ir kaut kas labs, ko mēs varam sagaidīt nākošajā gadā? Nu, protams, šis ir top jautājums, kuru uzdod visi investori un traderi, un tāpēc, protams, mēs mēģināsim arī atbildēt uz šo jautājumu un pastīsimies, kas tad no tā visa varētu sanākt nākošajā gadā. Pirmkārt un galvenokārt pastīsimies visus galvenos finanšu tirgus. Tas ir pirmkārt S&P 500, otrkārt Bitcoins, treškārt zelts, ceturtkārt tā ir nafta, piektkārt tās ir ASV un Vācijas parādzīmes. Tā kā viss pēc kārtas. Sāksim ar akciju tirgu. Akciju tirgus 2023. un 2024. gadā uzrādīja 20% un augstāku kāpumu. Tā kā tas bija viens no vislabākajiem laikiem, kad ieguldīt akciju tirgos. Un interesantā kārtā, pat neskatoties uz to, ka Trumps tika pārvēlēts un sāka izveikt ļoti dīvains paziņojums par tarifu politiku attiecībā uz Ķīnu un Eiropu, te mēs redzam to, ka viņš sāk runāt par tarifiem tiklīdz kā viņš stājās amatā, un te mēs redzam to laiku, kad viņš uztaisīja savu dīvaino prezentāciju ar to, cik liels tarifs kan kurai valstī viņš liks. Te ir tas lielais kritums, kas bija aprīļa sākumā, un tāpēc te mēs redzam, ka no 6150 akciju indekss nokrīt līdz 4800. Un tad visi sabēdājās, sanervozējās un sāka domāt, kas tad notiks un kas tad nenotiks. Un tad būtībā viss piegriezt tam tādu nelielu stopkrānu, un tad jau viss sāka veikt visādas starptautiskas pārunas. Tur Japāna brauc pie Trumpa, Eiropas Savienības valstu vadītāji un Eiropas padomas vadītāji brauc pie Trumpa. Viņš tur sāk runāt visu ar ķīniešiem, un tad viņi saprata to, ka nemaz nebūs tā, ka tur ASV liks 50 vai cik tur procentu tarifu atkarībā no tā, kā viņiem būtībā ienāk prātā. Ja lielas loģikas tur nebija. Un līdz ar to akciju tirgus faktiski jau jūnijā, ap Jāņiem jau faktiski bija atpelnījis tos visus kritumus, kas viņiem bija aprīļa sākumā. Tā kā no 9. aprīļa, es atvainojos, līdz 2. jūlijam, nevis līdz Jāņiem, faktiski akciju cenas bija atguvušās, un tagad jau mēs redzam to, ka mēs esam jau jaunos kāpumos. Uz 25. gada beigām mēs esam pie 6900 un, cim redzam, 7000 ir neizbēgami. Un kas te ir jāatzīst, kad šo visu izaugsmi, šis viss fenomenālais kāpums, protams, 80%, pat 90% apmērā ir dēļ mākslīgā intelekta revolūcijas. Tāpēc mākslīgais intelekts Amerikā dzen IKP izaugsmi, nemaldos 50% IKP izaugsmi bija uz mākslīgā intelekta infrastruktūru un vēl patēriņa preču un pakalpojumu kāpums bija lielā mērā balstīts uz turīgiem iedzīvotājiem, un tas arī atspoguļojas akciju indeksā. Tas ir Nvidia, Alphabet, Meta, Amazon, Microsoft, visi šie lielie milži faktiski arī veido visu lielāko kāpumu, un tagad S&P 500 koncentrācija ar tehnoloģiju kompānijām ir augstākā, kāda viņi ir bijusi jebkad. Bet tas ir cits video. Katrā ziņā, ko es gribēju pateikt, visi, kas ieguldīja akciju indeksos vai vienkārši nopirka banāli vienkārši trendu sekošanas stratēģijas un seko līdz lieliem akciju trendiem, viņiem būs tikpat izdevīgs gads kā 23. un 24. Ja mēs ejam tālāk un skatāmies uz otru populāru aktīvu klasi, kas ir Bitcoins, tad šeit mēs tādas veiksmes stāstus nevaram teikt, tāpēc ka Bitcoins īstenībā ārkārtīgi strauji uzkāpa tieši 24. gada beigās, kad Donalds Trumps tika pārvēlēts. Ja nemaldos, šeit ir viņa pārvēlēšanas diena, un tad viņš uzšāvās no 68,000 līdz 108,000 janvāra sākumā. Un tad, kad sākās visa epopeja ar tarifiem, tad, kā jau citi aktīvi, Bitcoins arī nokartās ap to pašu brīdi. Un īstenībā tikpat strauji arī uzkāpa un sasniedz jaunu sākumu arī līdzīgi gan jau maija beigās, gan jūlija vidū, un faktiski oktobrī Bitcoins uzrādīja jaunu cenu rekordu, 7. oktobrī $125,000 par vienu bitcoinu, bet tikpat strauji kā viņš uzkāpa, viņš faktiski arī nokrita un zaudēja diezgan vērtīgi procentu no savas cenas. No 125,000 nokrītot uz 87,000. Tā kā apmēram 40,000 kritums, 40,000 dolāru kritums pret vienu bitcoinu faktiski pāris mēnešu laikā. Un bitcoins ir apmēram tur, kur viņš bija 24. gada novembra beigās. Tāpēc, ja pa akcijām mēs varam teikt, ka grandiozā AI revolūcija turpinās, un arī pasaulē akciju indeksiem ir diezgan labi, ne tikai Amerikā, tad pa bitcoinu un kriptovalūtām mēs to nevaram teikt, jo bitcoins ir salīdzinoši stabils. Es teikšu tā, ka viņa kopējais svārstīgums 25. gadā ir bijis kaut kur salīdzināms ar akcijām. Ja mēs paņemam vidējo cenu 100,000, tad viņš nokrities, kāps plus mīnus 10% savai vidējai cenai ar tādu vienu
augstāku tādu pīķīti 25. gada oktobrī. Bet tā viņš ir ļoti reti bijis zem 80,000 un ļoti reti bijis virs 110,000. Tā kā 90, 110,000 tas ir viņa diapazons, un vēsturiski tas priekš Bitcoin nepalielina nav liels svārstīgums. Citas kriptovalūtas, tur ir Ethereums, Solana un vispārējie, viņi uzrāda ārkārtīgi lielu svārstīgumu. Un priekš ilgtermiņa Bitcoina un kripto holderiem tas nav nekas baigi labais, jo cik es zinu, visi alternatīvie coini, jeb altcoini ir kapitālos mīnusos un ārpus pašām lielākajām kriptovalūtām tur vispār nekas baigi labs neizskatās. Kas nozīmē to, ka, protams, ka vienīgie, kuriem iet labi šajā sakarā, ir ilgtermiņa trendi sekotāji. Jo, kā mēs te redzam, pastamies mazliet lielāku putnu lidojumu, mēs redzam 24. gada beigas līdz 25. gada sākums. Te ir bijis viens labs trends, šeit ir bijis tāds vidus trends, kur vidējais tirgus, kad nekas nav noticis un tad neviens nav pelnījis. Un tad tālāk tirgi ir pakāpeniski kāpuši un pakāpeniski krituši un tādiem pacietīgiem ilgtermiņa trendu sekotājiem. Varbūt šis nav pats labākais gads, bet vismaz viņa labākajā gadījumā būtu pa nulēm, jo tās dažas labās peļņas iespējas uz ilgtermiņa kāpumiem un kritumiem atpelnīja visus tos posmus, kad viņš faktiski stāvēja ap 90 un apmēram 100,000. Tā kā nekas labs priekš Bitcoin. Fundamentāli iemesli, īstenībā es nezinu, jo es fundamentāls iemesls Bitcoinam nekad neesmu skatījies, ne arī viņam esmu pievērsis uzmanību. Un jums to nevajadzētu darīt, ja jūs gribat pelnīt ar kriptovalūtām, jo kriptovalūtas nav akcijas. Te nav tādas loģikas, kādas tādas ir akciju tirgos vai kaut kādos obligāciju vai izēvielu tirgos. Te faktiski ir jāsako trendam un vajag vienkārši pareizi diversificēt un neko citu vairāk nedarīt. Citādā gadījumā jūs vienkārši nočakarēsiet savu laiku, nervus un naudu. Tas tā, bet ejam tālāk. Te jau nākamais jau ir arī visiem zināms, bet pavisam interesants aktīvs, kas ir zelts. Mēs redzam to, ka zelts no 2000 apmēram, 2000, cik tu varētu būt, 600, bija uzkāpis uz 4500 gada laikā, kas ir pēdējo gadu viens no lielākajiem straujākajiem kāpumiem, kāds zeltam ir bijis vispār. Un ko es te varu teikt? Visdrīzākais, ka tarifu politika, ģeopolitiskā nestabilitāte un centrāla banka intervences, kuras sistemātiski uzpērk zeltu, ir devušas zeltam sekmīgu kāpumu, jo faktiski arī inflācija nav tik liela attīstītajās valstīs un centrāla banka politika salīdzinoši konsekventa. Un tad nav bailes par to, ka kaut kas tur, pazudīs vai notiks no tāda panikas viedokļa, ka naudai nav vērtības. Nē, ir drīzāk iespējams tāds sentiments, ka cilvēki neusticās finanšu sistēmām un viņi Bitcoin vietā izvēlās zeltu. Jo te ir acīm redzams skaidrs, ka ne tikai institucionāli, bet arī privāti investori ir izvēlējušies zeltu par labu kriptovalūtām. Un ko citu te var pateikt? Ja jūs sekojat līdz trendiem un pārāk neiedziļināties fundamentālās rādītājus zeltam, kurus ir neiespējami noteikt, un es savos 15 plus gados, kad es esmu finanšu tirgos, nekad neesmu centies nodarbināt savu nervu sistēmu un prātu ar lietām, kuras es neatrisināšu. Un Bitcoin un zelta fundamentāla analīze ir divas no tām. Tā kā es varu tikai teikt to, ka ilgtermiņa zelta turētāji, kas sistemātiski uzpērk zelta daļā no sava ilgtermiņa ieguldījuma portfeļa, plus traderi, kas ir ilgtermiņa trendu sekotāji, ir ļoti labi nopelnījuši. Jo jūs paskatieties, faktiski zelts visu šo laiku ir uzrādījis vienkārši trenda kāpumu. Tā kā banāli vienkārši sistēmas, kas seko līdz cenām, ir 1000 reižu efektīvāks nekā jebkura tehniskā vai fundamentāla analīze, kas mēģinās jums te kaut ko paredzēt vai izpīpēt. Bet, zelts turpina savu uzvaras gājienu, ko viņš turpinājis pēdējos, gadus 5, un neko citu es te pateikt īsti nevaru. Pretēja situācija ir ironiskā kārtā naftai, jo par spīti tam, kad pilna mēroga iebrukums Ukrainā turpinās un karš ir ārkārtīgi nežēlīgs, plus Ukraina sākus sistemātiski iznīcināt Krievijas naftas pārstrādes infrastruktūru un uzbrukt Krievijas naftas kuģiem, kas ir vērā ņemams fakts, ņemot vērā to, ka Krievija pirms pilna mēroga iebrukuma Ukrainā bija viena no pasaules lielākajām naftas eksportētājiem, ja ne pat lielākā. Un šis viss faktiski nozīmēs to, ka globālais naftas tirgus no tā ir reaģējis pilnīgi nekā. Un arī uz to faktu, kad ASV valdība, ja nemaldos, oktobrī nosankcionēja Lukoil un Rosneftu, kas radīja Krievijai reāls problēmas pārdot naftu Indijai un Ķīnai. Faktiski tas nav devis īsti neko, jo kā mēs redzam, ka kopš 24. gada beigas, vai 24. gada decembris mēs esam $70 esam. Nafta maksāja $70, tagad mēs esam pie $70. Uzkāpa janvārī līdz $80, un te ar tarifu epopēju nokritās līdz $50.
pēc tam kopā ar visiem pārējiem riska aktīviem atkāpa atpakaļ un turpināja kritumu. Jā, te ap vasaras vidu Ukraina sāka sistemātiski uzbrukt Krievijas naftas pārstrādes oglīdzēm. Tas neizsaka tik daudz Krievijas naftas ražošanai un tā pārdošanai, jo naftas pārstrādes rūpnīcas paredzēts vairāk iekšējiem tirgum. Plus Krievija tika sankcionēta, kas ietekmē Krievijas spēju pārdot naftu, kas ietekmē pieprasījumu pēc citiem naftas produktiem un naftai no citiem ražotājiem, kam teorētiski vajadzēja samazināt kopējo piedāvājumu tirgu, bet nekas tam līdzīgs nenotika. Kā mēs redzam, nafta pat nokritās un te vispār nav pilnīgi nekādas sankciju ietekmes. Tāpēc, ko es varu teikt, ļoti interesanta situācija, un ja man arī ir jāatrod kāds loģisks izskaidrojums tam, es īsti tam nevaru viņu atrast tikai tam, ka faktiski šāds instruments kā nafta nav īsti ilgtermiņa ieguldītāja portfels. Viņš vairāk ir tā kā rīks, lai mēs pastītos uz to, kāda ir inflācija un kas notiek pasaulē. Un šajā gadījumā naftas tirgi saka to, ka globālās kapitāla plūsmas un globālās naftas plūsmas ir stabils un baigi straujies pieprasījums pēc naftas produktiem tuvākajā laikā neizskatās, ka būs. Tas vismaz ir tas, ko tirgi saka šodien. Un traderiem īstenībā arī tepat īsti nav ko darīt, jo tik strauji kritums, ka viņš nokrīt no 80 līdz apmēram 60 eiro, nav peļņas iespējas nevienam, ja vien jūs netreidojat kaut kādiem futures spreadiem. Tāpēc naftas traderiem šis nav bijis labākais gads. Šis nav 2021. vai 2022. gads. Tā ir tiesa izēvielu tirgos. Ir gadi, kad nekas nenotiek, un ir gadi, kad notiek viss. Šis ir tas gads, kad nenotiek nekas. Bet tagad beigās apstīsimies procentu likmes. Un kā mēs redzam, procentu likmes Amerikā turās ap 4%, 24. gada, kad mēs esam, kur mums ir novembris, kad Trumps tika ievēlēts apmēram šeit. Tad procentu likmes bija ASV ilgtermiņa parāda likmes bija 4,3%. Un tā viņas apmēram arī turās šajā pašā līmenī, vienā brīdī uzkāpjot līdz 4,8% un vienā brīdī nokrāpjot līdz 3,8%. Finanšu tirgi nesaka to, ka te būs kādas ievērojamas izmaiņas monetārajā politikā, kāda liela inflācijas riski vai kāda liela, monetārās stimulācijas riski, kas ļautu procentu likmēm vai nu strauji uzkāpt, vai nu strauji nokrist. Un te mēs pat redzam, ka kopš kāda septembra tā situācija ir bijusi pavisam stabila, jo mēs esam turējušies ap 4,1%, 4,2% pēdējais apmēram 5-6 mēneši. Centrālās bankas un lielākais pasaules institucionāla investoru tirgus saka, ka ar finanšu sistēmu vismaz Amerikā viss ir kārtībā un nekādi politiski vai ekonomiski riski nav. Ko mēs varam teikt par Vāciju? Vācijas ilgtermiņa parāda likmes ir 2,8%. Un arī šeit līdzīgi kā ASV, gan izvietas sapņos vārdos, faktiski, kur mēs esam šeit. Viņas ir pieaugušas, bet viņas ir pieaugušas ar diezgan maziem līmeņiem. Ja te viņas ir 2,4% un pieaug līdz 2,8%, visu gadu esot kaut kur ap 2,6%. Tas nav nekas baigi īpatnējs. Uz Eiropas centrālās bankas procentu likuma samazinājumiem viņi nav īpaši reaģējusi. Un teikšu tā, ja viņš ir ap 2,4, 2,6, 2,8, tas nav tas līmenis, lai viņi sāk par kaut ko uztraukties. Jo tas, ka viņa, piemēram, ir uzkāpusi, es vēl te neceltu kaut kādus sarkanos zvanus, kad es atvainojos, Vācijas valdībā ir kaut kādas problēmas ar budžeta deficītiem, problēmas ar inflāciju vai kaut kādi citi riski. Mēs vēl šajā brīdī neesam, un te es varu teikt to, ka pagaidām viss arī lielākajā Eirozonas valstī nosacīti izskatās stabili, vismaz ja mēs skatāmies uz valsts stabilitāti no tāda procentu likmi viedokļa. Tāpēc tā ir 2025. gada analīze. Ko es varu teikt par 2028. gadu? Tā īsumā. Pirmkārt, akciju tirgos mākslīgais intelekts turpinās dominēt. Tikai jautājums ir tas, vai viņš kāps vai viņš kritīs. Jo statistiski 20% ienesīgumi 23. un 24. gadā plus 15% ienesīgums 25. gadā ir ārkārtīgi rets. Tīri statistiski tas sakrīt ar visvēsturiski ienesīgākajiem akciju tirgus kāpumu cikliem modernajā vēsturē. Vai tas turpināsies, neiespējami pateikt, bet mans viedoklis ir tāds, ka mākslīgais intelekts vai nu uzšaus 26. gada jaunā statussfērā, vai arī kapitāli nokritīs līdz ar visu pārējo. Un neizbēgam, ka Trumpa administrācija izdarīs kaut ko stulbu. Kā tas izskatīsies, kādā formā tas būs, man nav ne mazākās nojāgas, jo tāpēc stulbas lietas ir ar to zināmas, ka tu vienkārši viņas nevari paredzēt un izsacināt. Un tas arī var dot kaut kādu risku ASV akciju tirgiem, bet primāri
Donaldam Trumpam ir daudz mazāk ieteikumu uz akciju tirgiem nekā viņam liekas. Un viss svarīgākais fakts šeit būs tas, kā ies mākslīgā intelekta kompānijām. Tas ir par mākslīgo intelektu. Par kriptovalūtām, ja viņas nekāp laikā, kad akciju tirgus strauji kāp, ir ārkārtīgi grūti iedomāties viņām strauji kāpumu tur līdz 150 vai 200 tūkstošiem. Tāpēc šeit es no likmēm, no jebkā atturos, bet es visdrīzākais pieļauju, ja būs ja tehnoloģiskā revolūcija turpināsies un, Nvidia vēl paspēs divkāršoties līdz 8 triljonu kompānijai, tad kriptovalūtām varētu būt kāds gūms no tā visu, jo vienkārši tiks ieguldīts tehnoloģijās. Bet, ja būs ievērojams krītums kriptovalūtās, tad es atvainojos mākslīgā intelekta kompānijās un tehnoloģijas sektorā. Es neesmu pārliecināts, ka kriptovalūtas no tā būs liels ieguvējs. Kas attiecās uz zeltu, nezinu. Es zeltu nekad neesmu mēģinājis prognozēt un necenšos. Es tikai zinu to, ka trends ir uz augšu. Un ilgtermiņa trenda sekotājiem jāturpina iet līdz ar kāpjošu trendu, un tiem, kas ilgtermiņā iegulda, faktiski savu stratēģiju šeit nav jāmaina. Runājot par naftu, ļoti interesanti. Es arī nebūtu domājis, ka viņi var maksāt $57. Labi, tas ir New Yorkas Mercantile Exchange tirgotā West Texas Intermediate nafta, bet tik un tā, viņi ir fenomenāli zemu. Es ļoti gribētu, lai viņi turās zemu, jo ja viņi turēsies zemu, Krievijai būs ārkārtīgi grūti iegūt ienākumus, lai finansētu karu. Bet tā ir tāda mana naiva cerība, ja viņš vēl gadu tā noturēsies, es būšu ļoti priecīgs, kādas ir prognozes atsakos minēt, tāpēc, kad es prognozes neveicu. Bet naftas trēderiem šis nav pats labākais gads. Runājot par ASV un Vācijas parādzīmēm, es pieļauju to, ka viss būs atkarīgs no inflācijas. Jā, Amerikā inflācija mazliet kāps virs 3%, iespējams viņi vairs nesamazinās procentu likmes. Par Eiropu grūtāk spriest, jo Eirozonā tā inflācija arī nav tik augsta, bet mans pieņēmums ir, ka ar procentu likmēm Vācijā un ASV visdrīzākais, ka nekas īpatnējs nenotiks. Par akciju tirgiem pavisam cits stāsts, bet vismaz uz šī gada beigām pašlaik es neredzu nekādas lielas riskas, vai būtu ārkārtīgi strauja procentu likuma palielināšana vai samazināšana, ja vien neparādīsies kādi black swan. Tāpēc tā. Secinājums vienkārši traderi, nekādas starpības, sekojiet līdzi trendiem. Investori, jums ir pasīvais ieguldīšanas plāns, sekojiet līdzi un ieguldiet sistemātiski lielākajos biržu indeksos, zeltā, kaut kādā diversificētā izēvielu vai kriptovalūtu portfelī un nemēģiniet vienkārši aizrauties ar to, kādas būs vai nebūs prognozes. Jo, piemēram, 25. gada sākumā jūs nevarēja izsacināt, ka nafta būs 25. gada beigās tik zema, zelts maksās tik augstu, un kad ASV un globāliem akciju indeksiem būs tāda amerikāņu kalniņa, un galā tehnoloģiskā revolūcija būs tā, kas visu noteiks. Bet tā tas notika, un galvenais ir sekot un skatīties uz to uz 5-10 gadu bildi, un tad jau viss būs kārtībā. 1 mēnesis, 2 mēnesis var notikt jebkas, bet ilgtermiņā tāpat pie pareizes pieejas visi pelnīs naudu. Tāpēc ar to mēs arī šo pārskatu noslēdzam un skatāmies uz nākošo gadu jau ar tādu piesardzīgu optimismu.